Re! Viss ēters ir te! Bet jau nākamdēļ 21. decembrī Čellu trio «Melo-M» klausītājs aicina uz tradicionālajiem vecgada lielkoncertiem, kas notiks VEF Kultūras pilī. Tajos skanēs īpaša koncerta programma, bet par visu plašāk mēs pašiem «Melo-M» arī jautāsim. Viņi ir mums studijā. Labrīt! Labrīt! Ir tas laiks, ka noteikti var atskatīties uz to, kā šis gads ir aizvadīts, kā veicies, kā «Melo-M» ir veicies, kas tas radošākais, krāsainākais bijis šajā gadā. Ražens mums šis gads ir bijis. Gan pabraukājām, gan vēl visu kaut ko padarījām, bet, nu, laikam lielākais jau notikums bija Mežaparka lielā izstrāde, kas bija jūlijā, ja? Tas bija pats vasaras viduts, jā, un tiešām es ļoti labi atceros, publika nelaida projām. Bet, nu, te nu jūs esat nonākuši šorīt pie mums un parunāsim par šiem vecgada lielkoncertiem. Kas tad tur ir ieplānots, vai būsiet uz skatuves vieni, kā grupa, vai kādi vēl īpaši viesi arī? Jā, nu, protams, vecgada lielkoncerti priekš Melo-M, priekš mūsu trio un Miķeļvītas ir lielākie Rīgas koncerti, jo tiem mēs gatavojamies īpaši, jo ir pavadīts gads un mēs tā kā skatāmies uz aizgājušo gadu ar to, ko mēs esam darījuši šajā aizgājušajā gadā. Un, protams, ir bijis lielās aizstrādes koncerts, bet ir arī bijuši koncerti pie brīvības pieminekļa kopā ar ukraiņu mūziķiem. Ir sarakstīta daudz oriģināla mūzika, un ir dažādi jauni skaņdarbieki kļuvuši repertuārā. Un jāsaka, ka mums arī būs īpašs viesis mūsu koncertos, proti ukraiņu bandūriste Darija Leleko. Viņa pavisam nesen bija Simžam kultūras raidījumā. Ļoti unikāls cilvēks, kas dzīvo tagad Latvijā, un ar viņu mēs jau sadarbojamies vasarā. Un viņa izpildīs arī kādu latviešu tautas dziesmu un dziedās latviski. Un, jā, un kas vēl mums ir repertuārā, to varbūt puiši vēl var pastāstīt. Nu jā, mēs svinēsim saulgriežus ar latviešu tautas dziesmām un ar Karļa Ozāna kompozīcijām. Un arī ar populāro mūsu repertuāru. Būs kaut kas tāds, kas nav dzirdēts arī mums ļoti sen. Un arī būs pirmais skaņojums, kas ir veltīts nesen aizgājušam Haraldam Šīmenim. Tad bagātīgu muzikālu dāvanu klāstu izskatās esat sagādājuši. Jūs viens no krāšņākajiem tas notikumiem mežģī šajā gadā, vai ne? Noteikti, viennozīmīgi, jā. Pavisam īsi gada mieta pat uz sliekšņa, vai jūs jau esat padomājuši par kādām apņemšanām jaunajām gadām? Vairāk koncerts. Vēl vairāk koncerti. Bet nākamais gads mums tiešām jau tagad ir iezīmējies dažādiem tādiem spilgtiem punktiem. Proti februārī mēs brauksim uz Berlīni, kur mēs spēlēsim Berlīnes filmu tirgus atklāšanā. Jo mēs pārstāvēsim Baltijas valstis, jo Baltijas valstis ir šīta tirgus fokusā. Nu, tā kā man sanāk diezgan daudz rakstīt filmu mūziku Latvijai un Baltijai, un tad mēs esam uzaicināti tur muzicēt, un tad nākamā vasara arī plānojās ar diezgan lieliem vērienīgiem koncertiem, un to laikam mēs tur pēc tam izstāstīsim. Tad, lai izdodas vēl vairāk koncertu, bet pavisam neliels tāds koncerts arī šeit pie mums studijā šorīt.